Šodien ciemiņi nāk nevis pie mums, bet mēs dodamies ciemos. Rakstniece ar divām personībām – Inga Jēruma – par aktuālo pasaulē un savā dzīvē. Kā mainīties cilvēkiem? Uz tevi tas neatiecas un liec mīja cilvēki. Kontrabandas cigaretes pārdod, nu narkotikas tev būs baili droši vien, bet taču var nopelnīt naudu, nu neizdod taču tos mēslus, un ja tu viņus izdod, nu tad vismaz nesauc to par literatūru. Kāpēc jūs neizslēdzat no sabiedrības, piemēram, izvarotājus, ja? Kādu nošauj, nu, ja? Diezgan jā, publiski jā. Atrasts ir kāds slepkav vai... Un ko tu zini par difterijas vakcīnām, kas mums visiem ir bērndārzā potēts, ja? Rulē ar horenu. Pirmais jautājums ir tradicionāls, tāpat tā kā beidzamais mūsu raidījumā, un tas ir jūsu reliģiskā piederība. Vai varbūt pārliecība, varbūt Ingai tā ir viena un Margaritai cita? Bija laiks, kad es gāju baznīcā un kādas gadas, droši vien 10, ļoti regulāri, jo man šī vajadzība radās. Un vienreiz Urņkalna baznīcā, kur mēs starp citu ar māsu bijām, viņa bija atbraukusi, mēs bijām aizgājuši. Bet es vēl nebija ne kristīt, ne iesvētīt, es varēju drīkstēt tikai sēdēt un klausīties. Un toreiz Rubens, manuprāt, bija lasīt, runājot prediķi. Un viņa aizgāja uz to svēto sakramentu, un es paliku vienpat sēžot. Un priekšā man tā dziesma grāmata, un es domāju, nu ko, nu kaut kā laiks jāizmanto, kamēr viņa tur viss lēnām iet. Iemācīšos teoreiz no galvas. Jā. Un es sēžu un mācos, mūsu tās debesīs, svētīts, lai tu tos vārti, mūsu tās debesīs. Un kamēr iemācījos, un tad kaut kur uz beigām, es pēkšņi sajūtu šito goda vārds, es sajūtu kaut kādu strāvojumu, stabilu, ja, no augšas. Un es domāju, pagaidu, vai tāpēc, ka es tik daudz atkārtoju to tekstu, vai kas tas bija. Un tad es domāju, ne, tad man tagad jāpārbauda vai vecajā ģertrūdē, kur es gāju, tur man vecāk laulāt. Vai tur arī man būs šis te pats strāvojums? Un aizgāju. Un jā, un kaut kādā brīdī jāiet īpaši pie lūkšanām. Parasti es vienmēr lūdzu pa citiem, ne pa sevi. Es domāju, nu kā es tā kaut ko sev lūkšu, ja tas nebūs pieklājīgi. Bet kaut ko citu. Un tur es arī to tā sajūtu. Nu, vārds sakot, gadus desmit es tiešām gāju baznīcā. Un esmu tagad arī kristīt un iesvētīt, un to darīja Māris Sants slavenais, jā, ko pats zinu pēc tam no baznīcas. Tātad mēs varētu uzskatīt, ka jūs esat luterāni. Jā, mēs varam uzskatīt, ka es esmu luterāni, bet nobeidzot visu šo garo epopēju, es gribu teikt, ka es to varbūt neteikšu, ka tā ir ticība, bet drīzāk tā ir paļāvība, ko es jūtu. Un tāpēc man neuztrauc. Visi šie pareģojumi, ja, kas jau sākās televizors, parādījās, nu jau kino cauri, ja. Telefoni parādījās, nu jau grāmatas vairs neviens nelasīs. Es tam visam neticu. Nu, nerunājot nemaz par to ārprātu, kas tagad jāklausās, ja. Kā mēs visi ejam bojā un kā mūs iznīcina un sācies genocīds un nu jau dzeltenā zvaigzne jāliek. Nu, kaut kā cilvēki, es saprotu, ka no tās pandēmijas vienkārši... Nu, tiešām jāsaka, viena daļa jūk prātā būt. Varētu teikt tā, ka jūs baznīca ir sirdī iekšā, ja jūs sakat, ka jūs tā neesat aktīvi apmeklētāji. Vairs ne, jo es tur sajūtu vienā brīdī pārāk daudz no cilvēku un pārāk maz no Dieva tajā baznīcā. Un lai gan man saka, jā, nu, bet tev taču jāsaprot, nu, baznīcā kalpo tie cilvēki beigās, kas tur kalpo ar savām vajībām, visu to. Bet tad es domāju, labi, bet ja tā bija vieta, kur, kas ļoti atšķīrās no visu, kur vienmēr runāja par garīgām lietām, par ētiku, par morālu, par visām tām lietām, ja? Un ja tur arī tas viss sāk kaut kādā veidā brukt un jukt un sākās, nu, tad kāpēc man to vajag? Man tad to nevajag, jo es ar Dievu varu uzturēt kontaktu un sarunāties. Piemēram, iebrienot jūrā, kas man ļoti patīk, bieži vien es tik pēkšņi tur sajūtu, vai uz putniem skatoties. Jā? Jo daba jau pēc cilvēku uzskatiem ir Dieva templis. Nu jā, un to mēs jūtam, es domāju, to mēs jūtam tāpat kā viss šīs dabas pārmaiņas un kustības, kuras mēs nevaram apturēt nekādā veidā un teikt, ka
ka mēs kaut ko varam ietekmēt, nu neko mēs pa būtu pa lielam, tā sakot, nevaram. Cilvēks domā, Dievs dara. Cilvēks domā, Dievs dara tieši, tā tas notiek, jā. Visiem interesē, nu kāda tad ir kādi rakstniekiem ģimene? Viņi taču ir bohēmisti un tā tālāk. Vai jums ir pieci vīri vai kaut kas tam līdzīgs? Nu, arī, kā, jā. Nu, pirmkārt jau man jāsaka, ka man ļoti nepatīk šis vārds rakstniec, tāpēc, ka bez būtības dziļākās es neesmu rakstniec. Tāpēc, ka rakstnieks raksta literatūru un tas ir cits žandrs pavisam. Šī te pati grāmata teātra bērni, kas ir arī ērums vārdi, ja? un pirms tam vēl tās, tā ir dokumentālā proza. Būtībā, pēc būtības tas ir tāds garāks žurnāla raksts, vienkārši viņš ir tik garš, ka tu nevari viņu ielikt vienā preses izdevumā, bet tu viņu ieliec grāmatā. Ja? Kino ir tāds termins dokumentālais mākslas kino. Nu, tieši tā. Tad šis varētu būt. Un šis ir dokumentālā proza, tā man liekas, viņa arī saucās par cilvēkiem monogrāfijas, par nu, ja tās var saukt par monogrāfijām, bet stāstu par cilvēkiem. Un tā nav literatūra, tā nav tāda literatūra, kā raksta īstie rakstnieki. Savukārt, Grietēna stāsts ir atkal, nu, te, Grietēna sākās kā humors un vienkārši turpinās tā, kā tas dažkārt mēdz būt. Mēs palaižam kaut kādu jociņu, un tas jociņš sāk mūs vadīt, un mēs jau vairs no viņa netiekam vaļā. Un tagad jau Grietēnas grāmatas, es pat nezinu, cik man ir, vai tik nebūs jau kāda desmit. Jūs pat nezināt, cik īsti jums ir grāmatas? Es pat nezinu, cik man ir Grietēna uzrakstījusies. tāpēc, ka ir daži atkārtot izdevumi. Sākumā es rakstīju Latra romānam, un pēc tam es domāju jāiedod, jo tajā lauku avīzes redakcijā toreizējā, nu, tur ir cilvēki, kas man pazīst, un es domāju, pirmo viņi nezināja, jo tas bija tāpēc, jo tā Grietēna radās, ja, jo slēgtais konkurss man vajadzēja pseidonīmu. Un vienam nebija nejausmas, kas pa lietu. Un man piešķīra aizmuguriski pirmo vietu, un pēc tam zvanīju uz to vienīgo, ko es iedevu telefonu. Zvanīju un prasīju, kam es esmu piezvanījis, Serdāns saka. Saku, Jērumai, kas ir? Viņš noliek klausumu. Es domāju, nu, nepareizi, ja. Trāpīs, zvana vēlreiz un drausmīgi smējās un saka, paklausies Jērumu, mēs tev iedevām pirmo vietu konkursā. Nu tā tas sākās, nu labi, un saka, tu raksti vēl. Nu naudiņu vajadzēja, tajā laikā bija lati, maksāja viņu toreiz labi, šodien jau vairs tie honorāri nav tādi, bet vienalga nav svarīgi. Šodien nu, tas pats ir eiro, kas bija agrāk Latvijas. Nu laikam jā, vai ne? Bet, ja mēs pie ģimenes atgriežamies, mamma man bija aktrise, dēls teātra aktrise Velta Krūze, un tēvs Alberts Jērums, kurš 44. Gadā aizbrauca trimdā debās, jo viņu, nu, vienkārši totālā mobilizācija viņu iesauca, ja viņš neko nevarēja darīt. Un tur pēc 10 gadiem viņš aprecējās un piedzima viņam meita Jāna, kura lūk tad arī ir šī mana pusmāsa un šī bīskape jau tagad. Ar trijām augstākajām izglītībām arī mediķi, arī bioloģi. Nu, un mēs ar mammu palikām te, jo man bija 10 mēneši, un mamma nu, neuzskatīja pa iespējām. Bez tam viņa vienmēr ir teikusi tā, viņa ir teikusi jaunībā, ko tikai cilvēks, kā viņš uztver pasauli jaunībā. Man likās, ja mēs ar Albertu viens otru mīlam, ja mēs esam aprecējušies, ja mums ir bērns, tad kāds karš mūs var izšķirt? Nu, kaut kāds tur pasaules karš, jā, vienkārši smieklīgi. Jo, nu, likās kaut kādu brīdi, jau likās, ka tas viss tomēr, ka nāks paies kaut kādā angļa palīgā un kas tur viss, un nekas, protams, nenāt. Un tā tas arī palika, un tā viņa savu mūžu nodzīvoja šeit, un vairāk viņa arī nekad neredzēja, bet es savukārt tiku uz viņu bērēm. Nu, lūk, un vīri, man ir bijuši divi bērni, man ir divi, meita Ulrika un dēls Emīls. Tad jau jums ir arī mazbērni, droši vien. Un mazbērni man ir trīs šinī brīdī, un vēl man ir tādi sekumums, tā ģimene ir izplūdusi, jo manam vīram bija pirmā laulība, no kuras ir dēls Normans, kas ar maniem bērniem ir kopā audzis arī. Ļoti daudz bijis kopā, ja, un tagad viņa mamma bija man, kā es vienmēr saku, man
Man otrā vīra, pirmā sieva ir. Man gandrīz mēs esam vien otrāji visu tuvākie cilvēki. Jo kā jau divas vecas kukažas. Un tam Normanam, viņas dēlam ir meita Alise, kas man arī uzskata pa savu omīti. Nu, tā kā tad man ir, var teikt, gandrīz 4 mazbērni. Nu, tad ir pusmās un, teiksim, viņas ģimene un viņas meita, kas ielidos šodien tieši no Anglijas ar savu vīru un bērnu. Nu, tā. Un ņemot vērā tās jūsu ģimenes aprises, tad sanāk, ka jūsu bērnība lielā mērā ir saistīta teātri. Protams, jā. Bet, nu, tajā laikā nebija tā īsti pieņemts. Tagad vairāk bērni dzīvo. Tagad atkal līdzkā nedzīvojot. Es tāpēc no tām grāmatām zinu, tāpēc man tā ideja radās, ka mums ir visiem, nu, kaut kāda viena lieka dimensija, tā sakot, iedot, jā. Kas, protams, ir arī citās profesijās, nu, ārsta bērniem ir atkal medicīna, kas citiem nav, nu, viss, kas var būt. Bet, nu, tas teātris ir tāds košāks un interesantāks. Un tad tu tur sastopi visādus cilvēkus, kas citiem liekas slavenības, jā, bet tev viņi liekas vienkārši mammas kolēģi. Nu, un izrādes, un, protams, izrādes, es te kaut kad atradu savu 5. sastāstu klases dienas grāmatu. Nu, tur ir caurmērā, ka divreiz nedēļā es esmu gājis uz teātri. Un kā tad tas teātris jūs neierautai savā, vai jūs transformējāt to teātri dzīvi tā kā literatūrā, rakstniecībā? Māksli jau visi ir tuvi vien otrai. Nē, nu viņi ir, protams, jā. Kaut kā laikam tomēr nē. Nu, es esmu gājusi kādu laiku pie Ligera slavenajā Rīgas pantomīmā. Vienu gadu 10. klasē, bet tad nāca 11. klasē, man pateica nekāds Ligers, nekādu pantomīmu, tev jābeidz vidusskolu. Un tad es tādu vienu brīdi domāju, varbūt man jāpamēģina būtu kaut kur stāties. Tad sākās tā trešā studija bija pirms tam jau dēls teātra, trešā studija, kur ir Drēģe Strenga, jā, viss šitā paudze. No Dižgari. Dižgari, jā, un man ir tāda sajūta, man liekas, 59. Sāku un 62. beidz. Nu jā, manas vidusskolas gadus. Un es viņiem dzīvoju kaut kā ļoti līdz, un es pat esmu teikusi, ja es kaut kad sākšu stāstīt, ka es esmu beigusi trešo studiju, tad nebrīnieties. Ja? Jo man ir tā sajūta, ka es esmu viņā mācījusies, ja? Tāpēc, ka es viņus visus toreiz pazinu, un ar viņiem bija, nu nevelt man arī Helga. Viss mūži bija tomēr ļoti draudzīgas. Rēzijas un Kristu mamma. Jā, Rēzijas un Kristu mamma, jā. Jā, un tās viņu izrādes, un viss mēs skatījāmies kopā viņu diplomu darbs, un kā viņu pabeidz. Balītēs, protams, visās līksmoja ar viņiem kopā, bet es kaut kā diezgan ātri sapratu, ka tā ir ārkārtīgi atkarīga profesija. Un kad diez vai tas būs manam raksturam sēdēt un gaidīt, ka tev kaut ko iedos. Jo daudziem cilvēkiem varbūt šķiet no malas tā, ka tā aktiera profesija ir ziedi un bohēma un tā, bet es ar it sevišķi filmēšanu. Ja? Filmēšana ir kas bezgalīgi gaidīšana. Jā, tieši tā. To arī viņi visi ir vienmēr teikuši, ka tas nav izturams. Tā gaidīšana, ka tu tur dumši vienkārši paliec sēžot un gaidot. Iespējams, ka tas teātris jums varbūt ir devis to, ka jums ir dzīvē tās divas lomas. Jūs esat Inga Jēruma un Margarita Grietēna. Vispār to teica mana kolēģa Ruta Rikša, kas strādāja radio, un viņa man bija uzaicinājusi arī uz kaut kādu savu raidījumu. Un viņa man arī uz šito jautājumu pirmo uzdevu, viņa teica, vai tas ir tāpēc, ka tev tas teātris, ka tu tā izspēlē, un arī vispār tā rakstīšana, jo varoņi, vai tu tos varoņus parādi caur to grāmatu, jā, tās lomas izspēlē. Un tad es sāku domāt, man tas nebija ienācis prāt, bet varētu būt, jā, jo man, kāpēc es tik ļoti neatlaižos, nu es beigās varētu rakstīt tiešām tā kā visu laiku man plījās virsū. Un saka, nu, tak raksti kā Jērumu. Nu, Jērumu pērk labāk nekā Grietēnu, to es tev varu pateikt. Un nevelti viņi ir uztaisījuši šo kampaņu tagad Grietēnai, lai nu tā Grietēna ar paceļās. Bet es domāju, nē, nu,
Tad, kad es, jo nu kas tas ir, nu viņi jau, tas tie nav tādi detektīvu romāni, nu teiksim, kā klasika vai kā kaut kas. Nu tā ir būtībā mana, nu es nezinu, vai es tā drīkst teikt, mana izklaide. Ja. Fantāzija. Mana fantāzija, mans hobijs, man patīk laiku pa laikam kaut ko tādu uzrakstīt. Un es to daru, ja, bet piešķirt viņam kaut kādu vērtību tam darbam, tādu šausmīgu es nevaru. Nu, es vienkārši nevaru, jo ir krievu rakstnieces un ir pasaules rakstnieces, kuras to dara, protams, daudz labāk par mani. Ja. Nu, māksla ir subjektīvs jēdziens, tā kā varbūt te nešķirosim, kurš dara labāk, kurš sliktāk. Jā, ne, man ir arī savs lasītājs, kas grib atkal palasīt, nu okei, okay, nu labi. Nu, ja jums nebūtu savs lasītājs, tad droši vien jums nebūtu tik daudz grāmatas, ka jūs pats neatceraties, cik. Visticamāk, un lai nu kurš, bet vī man noteikti nedrukāt. Jā, nu vī Kilblok ir tāds spilgts tēls, es gribētu teikt, latviešu literatūrā pat, ja varētu teikt, ja, bet tas ir vienkārši fantastiski tā viņas uzņēmība un tā jauda, un jā. Tas, ka tomēr tādu milzīgu uzņēmumu jā. Var nodrošināt grāmatas, tas jā. Man liekas ir īpaši, jā. Vai ne? Jā, tas ir īpaši, tas ir ap viņa ir īpaši, pa to nav šauba nekāda, ka viņai ir kaut kāds tik liels dinuls iekšā, kā uz viņu var, par viņu var tiešām tikai priecāties un brīnīties, kā viņa spēja to dabūt gatavu. Un viņai ir arī, man patīk tā viņas, kaut kāda tāda labsirdība cauri viņai nāk. Tā. Vieglums. Jā, vieglums, jo piemēram, es esmu viņai diezgan, jo man ir, nu man vienkārši tāds raksturs, tas nav tāpēc, ka es tur kaut kādu, baigā patiesības paudēja, ja, un es vienmēr saku, ko es domāju, nē, ne tāpēc, bet es esmu pārāk slinka, lai melotu vai kaut kādu intrigu pīt, man vienkārši saki bliest pataisno, ja, un draugi man to zina, cik nu man viņi ir, un tie neviens neapvainojās, un es arī Vijai to pašu esmu teikusi, jo, nu, bija par vienu autoru un par viņas grāmatām, es viņai teicu, paklausies, ja tev vajag uzņēmumam naudu, nu, johaidī, nu, kontrabandas cigaretes pārdod, nu, narkotikas tev būs baili droši vien, ja, bet taču var nopelnīt naudu, nu, neizdod taču tavs mēslis, un ja tu viņas izdod, nu, tad vismaz nesauc to par literatūru. Un tad, nu, viens cits man būtu izspērs ārā, un nekad dzīvē es vairs tur neparādītos. Bet viņa smējās, un viņa runā man pretī, un saka, ka tā tas nav, tu neko nesaproti, Jērom, un tu vispār grietēni, un ko tu te runā, un sveika apmēram, ja. Bet mūsdienās, un es domāju, ka visos laikos tā taisnības runāšana, tā tomēr ir tāda liela privilēģija. Pašam tā ir privilēģija. Man ir viegli, lai gan es, jā, lai gan es arī cenšos tagad. Starp citu, es noklausījos sarunu, tavu sarunu ar Rēziju, Kalniņa Rēziju, un iemācījos no viņas vienu lietu, ko es lieku tagad lietā. Tas, ko viņa atceries, ka viņa saka, ka viņai, nu, pamostoties vai nav kaut kādā brīdī nāk virsū kaut kādas sliktas domas, jā. Viņa saka to nē. Un es to pamēģināju, un kā tas darbojas fantastiski. Sliktās domas tā tad var aizdzīt prom, ar pātadziņu maz. Jā, nu, ka man sākās kaut kāda, nu jā, es jau nevienam neesmu vajadzīga. Kam tad tāda veca grabaša? Nu, kas tad nu ar mani? Un tad es jau sāku, Jarma, izbēdz šito, vienkārši izbēdz un pārtraukt. Bet tas nē ir tāds ātrāks, fiksāks un iedarbīgāks. Un jā, un šad un tad, kad es esmu gribējusi pārmest to domu uz otru pusi, jā, tad es to izmantoju, man reizi ievēcies uzrakstīt un pateikt paldies par to. Vai akal jā, ka kaut ko tu domā, ka tu ne. Nevarēsi, tad tu saki jā. Tā ir tāda zināma meditācija sanāk, vai ne? Nu, sanāk laikam. Uz kaut kādu mērķi. Jā, jo, piemēram, jā, augstā ūdenī brieniekšā. Un nesalst. Un tiešām nesalst. No kurienes ir radusies Margarita Grietēna? Kāpēc tieši Margarita Grietēna? Kas tā, pa, tā ir? Kas? Nu, man vajadzēja tātad to pseidonīmu tam slēgtajam konkursam. Un tajā grāmatā, pirmajā, kas saucās, nemaz nav jābūt Monikai, un tur ir runa par līdzīgām sievietēm, divām ļoti līdzīgām sievietēm, nolaupa vienu, domājot, ka tā ir otra.
Un tā otra mēģina ieskaidrot, ka viņa nav Monika, ja, un viņai saka, tu te muldi, un var sakot, tur vesela epopēja, kā tas viss notiek. Bet es domāju, nu, druski jāatstāja tādu bišķiņu tādu lasītājam, tā sajūta, ka nu, tas nav pa pilni īsti ņemams, ja, jo man visu laiku likās, lai tikai nedomā, ka nu, jēruma, hā, nu, tu tagad sāku svaigi rakstīt, ja. Un tāpēc man visi vīrieši bija, praktiski visi bija uz Ola, Raivo, Hugo, Otto, ja? Grāmatā vai dzīvē? Grāmatā. Labi. Tajā pirmajā grāmatā. Un sievietes lielākā daļa bija puķes, Īrisa Gundega, Margrieta, vai dabas parādības rasta tur bija, un sārma, un kaut kas tāds. Nu, lai jūt, ka tur bišķiņi ir tāds kaut kas nav īsti nopietni. Lai gan varoņi vispār nāk ar saviem vārdiem, un bieži vien es netieku vaļā no tiem viņu vārdiem, es neko nevar darīt, man jāizmanto tas vārds, ar ko viņš ir atnācis pie manis. Nu, un tā tas aizgāja, un tā es viņu uzrakstīju toreiz Margrieti, jo es gribēju būt Margrieta, un uzvārdus es ņēmu no tā Margrieta, Grieta, Grietēna, Īrisa, Risēna. Tāda lingvistika. Tā, ka jā, nu bišķiņu uz to. Varbūt jums vajag vēl vairāk tos pseidonīmus. Var jau katru grāmatu rakstīt ar savu pseidonīmu, bet tad atkal pazūda tā marka, nu, tā prečuzīme. Tur jau tā lieta, un šī pēdējā, kā viņa sautā? Ne viss ir zelts, kas spīd. Jā, jeb Kristāla Galaša, tur ir, viņa ir aprecējusies, viņa nebija precēta Margarita, ja? Un tur viņa ir aprecējusies, un viņas draugs, kas viņai jau ilgadīgs draugs, ko viņa atņēma savai draudzinai faktiski. Viņam ir uzvārds Grīslis. Un es gribēju likt Grietēna Grīsli. Nu kā, tagad dubult uzvārdu šausmīgi modē. Jā. Manā jaunības laikā bija Šermerhēna Vāgnere un Brehmana Štengela. Divi dubult uzvārdi. Nebija neviens. Es nezinu, tagad viss. Pilnīgi visām vajag divi. Nu labi, lai viņam ir. Nu, bet man arī būs tad Grietvēs, ja es uzrakstīšu Grietēna Grīsli, un man tā vīja vienkārši metīs ar kaut ko. Es nevaru viņu tik ļoti kaitināt. Bet es aizmugurē esmu uzrakstījis to, ka īstenībā jau esmu Grīsli tagad, bet nu labi, nu lai paliek tas Grietēna. Grāmatas, zināšanas, kādu jūs tur redzat to saikni? Izglītošanās. Mūsdienās jau grāmatas cilvēki. Ir, kas lasa, ir viena daļa, kas nelasa. Bet kāda ir tā saikne, tās grāmatas un grāmatiskā zināšanas? Es to redzu tā, ka visos laikos ir bijuši cilvēki, kas lasa, un cilvēki, kas nelasa. Un nedomāju, ka mūsu laiks īpaši atšķirtos. Jo mans mazdēls, piemēram, kuram paliks 13 pēc dažām dienām, protams, ka viņš sārām dienām jā. Skatās burvi ekrānā. Jā, bet tāpat laikā viņš lasa. Viņš lasa ilustrēto zinātni, ilustrēto vēsturi, viss šīs te grāmatas. Par Anglijas karaļinām viņš zina noteikti labāk par mani, un es domāju, ka pat labāk par manu māsu. Un droši vien arī par mani. Un tad, kad viņam skolā prasīja, kādu grāmatu lasa, tad viņš teica Vilku nams. Un skolotāja prasīja, pa ko tur ir par Henriju VIII. Nu, tā kā es nevarētu teikt, labi, es saviem bērniem lasīju priekšā vienmēr pirms gulētiešanas. Jā, tas bija likums, citādi būt nevarējām, mēs izlasījām visu, ko vien varējām. Tieši to pašu mēs darījām ar mazbērniem, otro mītu arī viņiem ir lasīts. Bet citi saka atkal, mēs arī lasījām saviem bērniem, bet viņiem vienalga nepatīk lasīt. Tā kā tur es pat nevaru pateikt, kas tas ir. Bet tās zināšanas tomēr laikam nāk no tām grāmatām, ne? Zināšanas, es domāju, nāk no grāmatām, ne no lietām. Inteliģence. Valodas izjūta, jo ir bijusi man darīšana ar bērniņiem, jaukiem, brīnišķīgiem bērniem, arī tādiem, kuri nemāk izstāstīt, jā. Un mani gan bērni, gan mazbērni, es negribu, nu tas tā izklausas, ka es lielos, ja, bet... Lielieties. Bet viņiem ir no mazām dienām tā valoda attīstīta,
Tāpēc skaidu no tām grāmatām, jā. Mazdēls vispār, ka viņš bija tāds piecgadīgs, tad viņš... Nu, un tad kungs ņēma raudzie lūkot, kas tad tur nāk. Viņš tā pilnīgi tādā pasaku valodā. Ļoti literāri. Smieklīgi, jā. Nu, tādā ziņā, jā. Nu, tādā ziņā, jā, šo valodu attīst, protams, un tas jau dzīvē vienmēr noder. Jo valoda jau jāattīst ir, kas tu to attīstīs, ja ne mēs. Nē. Mēs jau esam mazas aujiņi, kuri var attīstīt protams, to protams, valodu. Protams, un arī par to, jā, dabīgi es ar saviem kolēģiem, kas mēs esam pieraduši pie pareizes valodas, un vai nedod Dievs kaut kādām kļūdas, ja mums būtu bijuši savīzē, vienmēr pa katru kļūdu bija pamatīgs visiem spēriens. Un tā, un esam šausminājušies par to, kā tagad var rakstīt, un kā arī tos svešvārdus, ja, ka var rakstīt. Vraps ar dubult V, ja, nu raksti tītenes, nu tev nekas nenotiks, ja tu latvijasku uzrakstīsi pie tam, nu nevar rakstīt vraps, nav mums dubult V, tāpat kā Y mums nav. Jūs sacījāt, ka valoda nepazudīs jau tāpat. Nē, valoda nepazudīs, jā, valoda nepazudīs, tāpat kā, piemēram, es domāju, nepazudīs vārds Jānis nekad, jo laika pa laikam vienmēr atrodās kāda ģimene, kas ieliek Jānīti. Nu, kāpēc jā? Nē? Varētu domāt, ai, nu, te nāk tie visi tie, nerunājot par tiem konstruētiem vārdiem, ja, bet tagad Gustavs, man mazdēls Gustavs, un visiem maniem paziņām ir vismaz viens Gustavs ģimenē, ja. Nāk modē tas Gustavs. Kādu lomu jūsu dzīvē ieņem visas tās modernās tehnoloģijas? Televizors, dators, internets, kā jūs to integrējat savā dzīvē? Tas bija savā laikā vajadzīgs, kaut kad 90. gados es strādāju teātra vēstnesī žurnālā, ja? Un mums parādījās pirmais kompjūters, kas par ko viss brīnījās, toreiz bija Norton Commander, bija tāda programma, pirmās disketes bija šitādas lielās, un nu, neko, neko, nu, es esmu strādājis pa mašīnu rakstītāju mūžā savā, un diezgan ātri un labi rakstu uz mašīnas, un līdz ar to man tas šitas man vispār problēma nesagādāja nekādu. Nu, un pamazām, nu, protams, sākumā neko nesapratu, vēlāk iemācījās. Tad jau man bija vēlāk jau nopirkām pašu savu datoru. Jūs esat Facebookā, piemēram. Facebooks ir arī īpašs tēma, man 100 reizi gribējies iet no viņa ārā, jo tur jau pa daudz arī. Tas nav tāds mūsdienu karš, tas Facebooks, ne? Varbūt tur notiek tā kardarbība. Bumbas nesprākst, bet tas efekts ir līdzīgs. Jā, bet tas ir viens arī rakstura audzināšanas moments, kad es tev saku, nelien un nelas tos komentārus. Lūdzu, nedar to. Nenervozē sevi. Tev nevajag sev kaitināt, nedar. Bet Facebooks tas tā, bet tad bija tāda situācija, ka vajadzēja, es sāku strādāt vēl bez teātra vēstneša, tāpēc, ka ļoti maz jau bija tās augs. Un mēs pārtikā, mums deva kultūra kapitāls, jā, ja, tu nekad nevarēja neko daudz nopelnīt. Un bērni man aug, un vīrs nomira diezgan agri. Un man vajadzēja pelnīt, un tad man bija tāda iespēja taisīt tādu avīzi pret alkoholu. Avīze Ziemeļblāzma, kas biedrībai, ja, kuru savā laikā uzcēla brīnišķīgo Ziemeļblāzmas pili. Un es sāku maketēt, jā, toreiz tā bija PageMakers laikam pirmā programma, vēlāk bija Kolosāls, vēl tagad InDesigns jau, tā kā vispār es protu maketēt, un esmu taisījusi arī vienu laiku dēls vienmēr taisa kalendārs ar būs bildēm un dāvinu, un es pat esmu taisījusi arī kalendārs vai drausies ar to. Es švakāk zinu vārdu programmu nekā tās maketēšanas. Nu, tā pamazām, nu, tad jau, ja tu, bet tas ir, nu, cilvēks nevar aiziet kursos, iemācīties un tad neko nedarīt. Nu, tas tad, ir jādara. Tev vajag, tas ir jādara, nu, tāpat kā krievi ir, tie ir iemācījušies latviešu valodu, kuriem vajag, ja, kam blakus ir, kas ir kopā bez strādājis vai vēl kaut kas vai vēl. Nu, gan nav variantu. Nu, un tieši tā ir arī ar datoru, ja tev vajag, nu, tad tu iemācīsies. Ja, un tagad jau dabīja, ka man nav problēmas ne pasūtīt kaut ko internetā, ne samaksāt, ne vispārējai. Nu, kolosāli, tātad tas iet roku rokā un netraucē viens otram. Nē, tas netraucē, protams, nu, rakstīšanai jau ir īpaši, nu, pirmo reizi, kad es sapratu,
ka tev nav vairs jādzēš šitā ārā un jālabo kļūdas uz papīru, ka tu vari izdarīt to mašīnā, nu tad nu, bet vai jūs rakstat vai? Ar roku, kā nē, ar jums? Nē, vai nē. Jūs rakstat datorā? Es rakstu datorā. Es zinu, ka ir cilvēki, kas grib rakstīt ar roku, bet nu nē, nu man tas liekas, nu lai viņi dara, kā viņi grib, protams, nav problēma, bet man liekas, ka nu, ātrāk un vienkāršāk taču. Bet rakstā mašīna jums ir? Rakstā mašīna man ir, jā, vispār man ir, vēl joprojām stāv. Rakstā mašīna tas ir tāds, varētu teikt, pārējais posms starp datoru un to, ka raksta roku. Ka raksta roku, jā, nu ilgas gadus es rakstīju ar protams, ar mašīnu, ka tāds man nebija dators. Pirmatnējais dators, tā varētu teikt. No, pirmatnējais dators savā ziņā, jā, tikai tur tās problēmas, tām labošanām un visu to. Ko jūs domājat vispār par šiem laikiem? Jums tomēr ir tāda bagāta pieredze, ir bagāža, šo to jūs savā dzīvē daudz šo to, protams, pēdiņās liekot, jūs esat redzējusi. Padomu, ko jūs domājat, piemēram, tas karš, kas notiek internetā, piemēram, nu tagad nu, viens no tiem kara cirvjiem ir ģimene. Tradicionāli, netradicionāli, praits, par, pret. Mm-hmm. Ko jūs par to domājat? Kā jūs to redzat visu? Es esmu lēnām attīstījusies arī šajā jomā. Lai gan man nekad nav bijusi tāda homofobija, man nekad nav mocījusi, tāpēc, ka man viens ļoti labs jaunības draugs bija. Nu, tajā laikā vispār to nedrīkstēja pieminēt. Nu, neviens mēs varēja izlikām mieru. Varēja cietumā tikt padomu laikā. Nu, tieši tā, jo bija taču pants par to. Un mēs arī izlikāmies visu, ka mēs to nezinām un tā, bet nu, viņš bija fantastisks cilvēks. Un es teikšu tā, ka man nav bijis galantāka kavaliera par viņu, kurš nāca vienmēr pie manis. Mēs gājām uz teātri, tas bija vesels notikums, viņš atnāca pie manis mājās ar puķēm. Tad mēs aizgājām, sim rokas, viņš man aizved, tad viņš man izmaksāja starp brīdī šampanieti. Tad mēs nācām mājās, viņš man atkal pavadīja. Un stundām, virsū nemācās piekam. Nu, labs kavalieris. jā, nu tur jau tā lieta. Es pat, man liekas, biju precējusies jau tad. Un mēs varējām stundām runāt, mums bija ļoti daudz, par ko runāt, bet viņš nomirta 40 gadu vecumā, jo viņam bija sits, kā ir iedzimt, un arī žurnālisti. Un ļoti, tā kā pamatā man pret to nebija. Tad es tā kaut kādu brīdi domāju, ka nu kā ir ar tiem pāriem. Tad es intervēju vienu psihoterapeitu, kurš man izstāstīja ļoti daudz ko par šo lietu un teica, ka būtībā 5% katrā galā ir tādi stabilie homo un hetero un lielākā daļa pa vidi ir biseksuāli. Ja? Un, nu, viss kaut ko tādu, bet to toreiz nenodrukāja. Viens žurnāls nobijās vienkārši laikam, tāpēc, ka diezgan atklāti mēs par to runājām. Nebija vēl īstais laiks. Nebija vēl īstais nekādā gadījumā laiks. Un tā. Praidu vispār, es domāju, kāpēc cilvēkiem, kuri nav, teiksim, tieši ar to saistīt, kāpēc viņiem vajadzētu uztraukties par praidu? Ir 101 lieta. Apkārt, kas notiek, par ko mēs pat nedomājam, bet te nē, visi, ajajai, tā nedrīkst vai vēl kaut kā nedrīkst. Kāpēc? Tā nav tava darīšana. Uz tevi tas neatiecas un lietas mieru cilvēkiem. Nu, lūk, un arī pat, teiksim, pa to, ka vai, nu tagad, nu jā, tagad jau to sludina. Un to saka normāli cilvēki, galvenais man pārsteidz tiešām izglītot cilvēki. Tagad jau sludina, tagad jau viss, ienomēs, kā tas izklausās, tagad jau viss iet uz to, lai iznīcinātu ģimeni, lai nebūtu vairs normāli pāri, lai būtu tikai tādu. Un ko tas nozīmē, viss iet uz to? Vai atkal, piemēram, nu, ir jau pilnīgi skaidrs, un viņi to pasaka tādā tonī, ir jau pilnīgi skaidrs, ka mūsu kultūru grib iznīcināt, tas ir pilnīgi skaidrs. Kurš? Nu, tad pasaka, kurš grib iznīcināt? Kariņš, Levits, Bills Gates, kurš grib iznīcināt latviešu kultūru un kāpēc galvenā? Nu, ja tik daudz cilvēku, tomēr daudz cilvēku, nav sapratuši, ka Levits ir otra dieva dāvana pēc vairas mums.
īstā brīdī mums iedeva vairu, ja, kuru pacēla mūs un ieveda tur, kur vajag pacēla saulītē. Tagad, kad atkal viens prezidents, otrs, trešais, nāk Levits izglītot cilvēks ar valodām, ar stāju, ar gudrību, ar visu, ka nē, tas viņiem atkal neder. Nu, vat par to man vienkārši cemme brīžiem, un tas man besīk. Bet es negribu, lai ar mani tā notiek, un es vienkārši mēģinu sev teikt, labi, Jāram, nemaisies tur, un nedomā par to, nu, beigās. Bet vispār es piekrītu māsai, kur saka, ka šie labākie laiki, kādi jebkad ir bijuši, un vienmēr ir kādi, kuriem būs slikti. Mēs lamājām no panskām ārā sociālismu, ja? Nu, mums ir kapitālisms, nu, lūdzu. Tas ir tieši tikpat slikti. Nu, tad ko tad jūs gribat? Nu, kādu iekārti jūs gribat? Bet vai nav pie vainas gadījumā tā lieta, kad tās izkārtnes jau un himnas un karogus, to mēs varam mainīt, bet kā mainīties cilvēkiem? Tos daudzos gadus, nu tie tomēr ir daudzi gadi, padomu gadi, ja? Ilgi. Ilgi, kad bija skaidrs, ka tā ir sveša vara. Vai mēs par to tā domājam tieši tādiem vārdiem, ja, jo mēs jau visi strādājam, darbojamies, pielāgojamies. Jokojāmies. Jā, protams, jo tā ir mūsu vienīgā dzīve, un mēs jau, nu, ko mēs darīsim, stāvēsim, teiksim, nē, ja. Nu, un, bet mēs zinājam, ka tā nav mūsu vara, un ka vispār tas, ko vajag darīt, ir apšmaukt iku soļa, un ja tu vari kaut ko nozakt zod, un tev nav ko nozakt ļoti žēl, kā man, piemēram, jā, redakcijā, ka man bērndāzā teica, kurš var kaut ko atnest? Mums vajag bērndāzā nemandēt, kurš kaut ko var dabūt. Es saku, es varu dabūt tikai sliktas kvalitātes rakstām papīri. Labi, nestikšu, tas ar noderēs. Viens var krāt, nu, tu zini, kā tas bija. Jā. Viens to. Nu, un ar tādu pašu domu mēs dzīvojam tagad. Nekas nav mainījies. Mēs joprojām turpinām karot. Mēs joprojām turpinām tādā veidā. Uz to skatīties, ja? Lai gan šī ir tagad mūsu valsts, un mums vajadzētu, bet redz, tā jau tas nenotiek. Mums vajadzētu visiem pārmest, kā mēs sēdējam barikādēs, tā mums vajadzētu tajā brīdī saprast, tagad no šī brīža sākas cita dzīve un cita domāšana, bet tā domāšana laikam tomēr nemainās. Nu, tad man jums ir tāda viena neliela dāvana. Atliek. Krekls, to jūs varēsiet izmantot, ejot uz jūru, vai kā savādā tur rakstīt stop de war, apturiet karu. Nu, tas ir apmēram tas, ko mēs tikko runājām, ja, ka vajadzētu mazāk karot un vairāk varbūt iet uz priekšu soļot pa dzīvi. Tu domā, ka uz manām miesām viņš derēs? Derēs pilnīgi noteikti, jo jums ir ļoti laba figūra. Par to nav nekādas problēmas. Vai, un melns zeltu piestāvi kvienu. Nē, melns zeltu brīnišķīgs. Paldies, liels, jā. Labi. Kur mums ņem to empātiju un kur ir tas zelta vidusceļš, kas te ir uzdrukāts ar tiem zelta burtiem? Kur ir tas zelta vidusceļš? Saprotiet, mēs braucam no viena grāvja otrā, no tā, ka homoseksuālists liek cietumā, jā. Līdz tam, ka viņi maršē pa centrālajā parkā un adoptē bērnus. Bet kur ir, varbūt ir kaut kāds tas līdzsvars, tas balanss, empātija, kā mūsdienās bieži mēs lietojam šo vārdu? Kur to mums ņemt? Es domāju, ka tas ir tomēr ļoti, ļoti personiski. Kamēr cilvēks var runāt par jebkādu tēmu, ja? Viņš var runāt visu, ko viņš grib, kamēr tas neskar viņu personiski. Tajā brīdī, ka tavā ģimenē ir bērns, kurš ir šāds homoseksuāls, tev viss mainīsies momentā. Nu, labi, būs cilvēki, būs mammas varbūt, kas viņu iztrieks ārā, jau vai tā. Nu, bet, tas ir vienmēr notic visos laikos, tas nav atkarīgs no seksuālās orientācijas. Tieši tā. Un es esmu kādreiz vēl tad, kad es cīnījos arī šajos komentāros, es esmu teikusi, nu, vīrieši jau, es atvainojos, ir tie lielākie tomēr, nu, ne, tagad jau gan sievietes arī, bet, nu, vīriešiem it kā kaut kā, man liekas, par to homoseksuālismu ir kaut kāda, nu, tāda, nu, sajūta, es nezinu, aizskart viņu. Vairāk viņi vai jūtās apdraudēt. Viņi jūtas apdraudēt, vai kaut kas tur ir tāds, un es esmu rakstījusi komentārā pat, kāpēc jūs neizslēdzat no sabiedrības, piemēram, izvarotājus, ja? Kāpēc jūs tik ļoti neuztraucaties par izvarotājiem, bet uztraucaties
par šiem cilvēkiem, ja, kur ir izvēlējušies to savu ceļu, kā viņi vēlās. Bet nu, tas tā. Es domāju, ka tas tikai caur kaut kādām personiskām lietām, arī caur to pašu izglītību. Ja cilvēki izlasītu katrs kaut vai vienu grāmatu par šīm tēmām, varbūt, ka viņš tad padomātu drusciņu, bet redz, lai lasītu grāmatu un lai mēģinātu iedziļināties un kaut kā mainīt to viedokli vai gribēt to darīt. Padomju laikā mums kaut ko rādīja pa televizoru, rakstīja avīzēs, stāstīja, un mēs uz to skatījāmies, mēs esam varbūt zaudējuši to ticību. Nu, kur tad visu laiku mūs mānīja, nu, tagad viss nomainās, jā, un tagad pēkšņi mūs nemāna vairāk. Un arī kaut kāda tāda vēlēšanās, nu ļoti, ļoti jau patīk, tomēr tas noslēpumainais kaut kāds tāds moments. Nezināmais, jā, un ka padarīt briesmīgāku to visu, arī par slavenu cilvēku nāvēm, jā, ka nu tur jau noteikti, tas jau nav tīra tā lieta, un arī tad, ja tu zini, tie, kas zina, kad cilvēks nomira vienkārši tāpēc, ka viņš nomira, vai viņš noslīka, vai kas ar viņu notika. Nē, tur jau noteikti. Nu, viņiem kaut kā ļoti laikam patīk šī tipa cilvēkiem. Lai gan es arī uzskatu, nu, tāpat laikā labi. Mēs zinām, ka ir sazvērestības, jā. Nu, ir ne tikai sazvērestības, bet mēs jau redzam, nu, mūsu dzīvē, mūsu mīļajā, brīvajā Latvijā, mēs redzam, ka, nu, reizi kaut kādos dažos mēnešos vai pusgadā kādu nošauj, nu, jā, diezgan jā, jā. Publiski jā. Atrasts ir kāds slepkav vai jā, kāds pasūtītājs, nē. Nu tā nenotiek nekas jā. Nav atrasts. Un tas tieši tā tas arī ir, jā, kad šī sazverestība darbojas un visi gali tiek ūdenī turēti un slēpti. Nu tagad jau pamazām šķetina, bet visam ir vajadzīgs laiks, tomēr tas viss. Līdz tam ir jānobriest. Es domāju, ka ir jānobriest arī, piemēram, līdz vienalga kaut vai tām pašām aplokšņaugām, jā? Mēs atkal atgriežamies pie tā, kur ir tas zelta vidusceļš. Varbūt iedodam vienu aploksni, 10 algas samaksājam oficiāli. Nu, kā to sabalansēt? Es nezinu. Es neesmu tik gudra, bet lai pateikt, kas būtu jādara, ja valsts to nevar izdarīt, jo... Nu, droši vien, ka tas budžeta sadalījums ir kaut kādā veidā jāpārskata, jo arī no mediķiem, piemēram, es esmu dzirdējusi, ka ļoti daudz naudu tiek iztērēt neliederīgi. Nu, tur ir tas pats, kas visur citur, tikai kliedz nav naudas, ja? Bet kā mēs viņu tērējam? Nu, un tur tāpat ir savas intereses, ja? Ja viens no iepriekšējiem diezgan pasen jau tagad veselības ministriem brauc tādā džipā, kas maksā, es nezinu, cik 60 tūkstoši, ja vēl cik, ja? Nu tad jājautā, pa kādām naudām tas notiek. Nu un līdz ar to, jā, protams, un viss šie 20% un viss, kas ir jāmaksa, bet nu atkal tas, ko man māsa vienmēr saka, tas notiek visā pasaulē, tikai pasaule to prot, nu tā kā paslēpt, nu tad tā, ja? Bet krīzes ir visur, viņi saka, jā, daudz lietas sautos tajā pašā vecajā mīļajā Anglijā gaismā, būtu smaga politiska krīze, un tāpēc daudz kas tiek arī notušēts, un ne jau tiek Anglijā, nu visur jau tas pat. Tā kā tā cilvēka daba droši vien arī kaut kur ir tāda, un... Nu, ja mēs, kā jūs sacījāt, Padomju Savienībā gribējām visu laiku kaut ko nospērt un kaut ko dabūt no tās ļaunās valsts, kur bija vardarbība nākus, nu, tas tak nav tā, ka mēs nomainam himnu, karogu un pēkšņi tā īpašība mums pazūd. Nu, nepazūd. Nē, nu, tur jau tā lieta. Nu. Tur jau tā lieta, ja pazūs, tad savādāk mēs varam cerēt uz jauniem cilvēkiem, kur ir auguši, bet viņi ir atkal auguši šajā arī ļoti sarežģītajā pasaulē, ja, sākot ar 90. gadiem. Un ar visu bandītismu un to. Kad šāva reize dienā, nevis reize vairākos tieši mēnešos. Tieši tā. Un brīžiem man liekas, cik tas viss tomēr tā dzīve ar to teātri ir saistīta. Protams, tāpat ar literatūru. Nu, kaut vai šis personāžs Lembergs, ja? Nu, tu vienkārši var brīnīties.
Un pat un ar gudriem cilvēkiem, tiešām, ko es uzskatu par gudriem un izglītotiem cilvēkiem, es esmu, nu jā, bet viņš apmēram vīles nobruģējis. Nu, pilsēta to vēlās, tā var secināt. Un jūs man variet ticēt vai nē, bet es Ventspilī esmu vairāk kārt uzstājies šeit pilsētas svētkos un arī šogad, ja paveiksies, uzstāšos. Un cilvēki tiešām nāk un skatās un klausās viņa runu un aplaudē, un cilvēki tai brīdī ir vairāk tai krastmalā nekā uz Jumfraus koncertu. Kā tā? Viņš ir brīnišķīgs aktieris, viņš ir brīnišķīgs demagogs, un viņš ir pratis pasniegt sevi tā, ka viņu uztver pa labu dari. Nu. Nu, ja jau pat tāds cilvēks kā profesors Danilāns, kas arī ļoti, ļoti visiem tagad patīk, ja, vienā intervijā viņam jautāja, kāds ir viņa politiķis, kur viņš, nu tā sakot, viņa politiķis numur viens, viņš arī teica Lembergs. Jā, viņš sog, bet pirmkārt viņš to nenoliedz. Un rūpējās arī profesori, par apkārtējiem. Otrakārt, nu tad pieķeriet un pierādiet viņam, jā. Nu arī taisnība savā ziņā, bet tad tevi pašam bandīta domāšana, es negribu teikt Danilānam bandīta domāšana, bet daudziem cilvēkiem, nu tad ko tad viņi skatās, ko tad viņi vērtē. Pie tam viņi nezina, viņi vienkārši nav informēti, tā ir ļoti liels svarīgs tāds moments, ka cilvēki nav pa daudzām lietām informēti, jā. Piemēram, par tiem pašiem pazudušajiem, ja kaut kādiem 14 vai cik tur ir rakstīti, viss presē taču ir rakstīts, kuri ir pazuduši dīvainā kārtā, nepazuduši, bet nomiruši ar visādām slimībām pēkšņi, ja, no viņa tās apkārtnes. Ja. Covid. Nu, no kurienes tas ir radies? Kas tas ir? Tas ir Dieva sots mums? Man jāpieminā kā māsa. Jā, nu, piemēram, ko māsa saka šai sakarā? Es māsai prasīju, vai tas ir Dieva sots? Ne, viņa teica, tas nav Dieva sots. Viņa teica, tas nav Dieva sots. Tā ir vienkārši visparastākā epidēmija, kādas ir bijušas, kā mēs zinām, jau daudz reizi, jau visāda veida, un kā mēs cīnījāmies pret to. Bet protams, ka šis laiks ir daudz ko, ļoti daudz ko mūsos atklājis, un es teikšu, ka ne tikai sliktu, bet arī labu. Mēs esam kaut ko arī iemācījušies. Nu, kas būtu tas labais, ko mēs esam iemācījušies? Piemēram, to, ka var mierīgi strādāt no mājām. Un, ka nemaz nav jāiet uz to kantori. Liekam ķeksīti, tas ir ieguvums. Es domāju, ka tas ir ieguvums. Bet cilvēki taču ir bara dzīvnieki. Kā tad viņi tā vieni paši? Nē, nu cilvēki ir, man vispār godīgi sakot, ir grūti spriest, jo man dzīve arī pirms tam bija apmēram tāda pati. Un man vienmēr bijis tā, ka tā diena, es no rīta pamostos, un tā diena, ka man nekur nav jāiet un neviens man nekur negaida, tad man tā ir tāda laimīga diena, ja, jo man tā, bet nu, tas ir tagad pēdējos gados, un es, protams, visu mūžu esmu skrējusi, un droši vien tieši tāpēc arī vairs negribas nekur skriet. Bet ja cilvēki, jā, viņiem droši vien ir grūti, un es saprotu, ka viņiem ir grūti, un tas grūtums, jo kas, ja ir tāda apstākļa, kurš tu nevari izskaidrot pavisam vienkārši, ja, tad ko tu dari? Tu meklē vainīgo pirmkārt, vai ne? Un dusmojies uz to, nu šai gadījumā tā ir valdība, ja. Un tu meklē kaut kādu cēloņu sakarības, nu, un tad viena atrod, ka tā ir sazvērestība, ka tīšām ķīnieši ir palaiduši kaut kādu bacili, un tāpēc, lai samazinātu, man patīk tas, lai samazinātu iedzīvotāju skaitu uz zemes, ka viena daļa noteikti nomirs, un cits saka, ka tāds bacils vispār nav, un ka neviens nav slims, neviens nav mirs, un slimnīcā neviens neguļ, ka tas viss ir izdomāts. Katrs izdomā kaut kādu to savu variantu, atskaitot tos, kas neizdomā, bet vienkārši dara to, ko viņiem liek. Ja, un, bet varbūt, ka mums ir tāda tendence izdomāt katram tās savas teorijas, tāpēc, ka nav īpaši skaidrs, nav mums tā viena tā teorija, tā skaidrā patiesība. Bet es domāju, ka tur, nu kāda tur vēl skaidrāk patiesība varētu būt, nu izplatījās infekcija, ļoti strauji izplatījās smaga, riebīga infekcija. Nu, bet tā notiek, nu tā taču notiek.
Nu, kāpēc par to būtu tik ļoti jābrīnās un jādomā, no kurienes tas viss? Nu saslim, nu kaut kur palaidās ārā, saslima kaut kāda, kas tur bija, ne jūras stūciņa, bet sikspādi. No sikspādiem. Tas ir tāds dīvains apgalvojums. tā viņi saka, bet... Nu, respektīvi, mēs nezinām, no kurienes tas ir cēlies. Mēs nezinām, no kurienes īsti tas ir cēlies, bet mums ir jāsaprot, ka tādi ir apstākļi un ka mums vienkārši ir ar to jārēķinās un jādara viss, lai no tā tiktu vaļā. Un es domāju, ka tiešām pareizi ir, ka šī vakcinēšanās ir nepieciešama, lai mēs pasargātu sevi un pasargātu citus. Ar citu bija krustpunktā, bija ļoti laba saruna ar Rūgu Dumpi, un viņam jautāja to, ko daudz nezinu, bet atkal, vai viņi ir klausījušies, vai viņi dzirdējuši to, runā par to, ka tas vakcīnas jau nav pārbaudītas. Es gribētu teikt, un ko tu zini par difterijas vakcīnām, kas mums visiem ir bērndārzā potēts, jā? Kas viņus izdomāja, kas viņus pārbaudīja, kāda tur nauda ir ieguldīta, tu neko par to nezinu. Laiks jūs jau pats sacījāt, tas ir laika nogrieznis kaut laika kāds. Nogrieznis. Mēs jau esam izauguši, tomēr laiks ir pārbaudījis, bet šeit tā kā mēs neko īsti nezinām, kas būs pēc 10 gadiem, vai mums neizaugs asti. Bet Dumps teica tā, nu kā, viņam arī prasīja, nu bet kā, parasti tur ir vajadzīgs zināms laiks, lai pārbaudītu. Viņš teica, kāpēc? Tāpēc, ka tu taisi vakcīnu, tev iedod kaut kādu naudu, tu sāc strādāt pie tā, tad tev nauda beidzās, tad tu gaidi. Tā tev paiet laiks, tev iedod atkal kaut kādu porciju, to kaut strādā. Šoreiz iegrūda milzīgu naudu momentā un teica, sēdiet un strādājiet un dariet. Un tur ir iespējas visādas, nav obligāti, tev vajadzīg 10 gadu, lai pārbaudītu to vakcīnu. Tev vienkārši vajag iespējas, un šīs iespējas tik dotas. Tā viņš to izskaidroja, un tāpēc mēs šo vakcīnu dabūjām pārbaudīt, un tāpēc viņa mums var palīdzēt. Nu. Vakcīnu mums iedod, bet tagad atkal ir noticis pretējais efekts. Tagad mēs atkal esam sadalījušies divās karojošās bāzēs. kas vakcinējās un kas nē. Nemaz nedrīkst runāt par to, ka tu nezini kāda cilvēkam nostājuši, tev var brukt tulīt visu. Nu. Bet vai nevarētu būt tas kaut kāds atkal zelta vidusceļš, uz kurus visu laiku jūs mēģinu uzbedināt? es domāju, ka cilvēki pamazām tomēr sapratīs un nāks pie prāta, nu, piemēram, skolotāji arī, nu, viņiem ir jāsaprot tas, ka, ja viņi grib tās skolas vaļā, un viņi grib viņas vaļā, nu, viņiem ir kaut kas jādara lietas labā, ja, un viņi arī vakcinējās, un es domāju, ka viņi līdz 1. septembrim tomēr būs kaut kāds zinām sasnieguši to procentu, ja. Tāpat veciem cilvēkiem. Nu, kāpēc tad bija tās izliesmojumi pansionātos? Nu, tāpēc, ka tur ir šie vecie cilvēki ar hroniskām kaitēm, viņi tur dzīvo viens otram uz galvas bez mazvai, ja? Un tur nav nekāda iespēja izvairīties no tā. Mums tad kā ir iespēja izvairīties, pastēties, jūs dzīvojat burvīgā vietā, jūs ejat uz jūru peldēties, varat ar kaimiņiem nebučoties, piemēram, ja nevajag. Nē, man ir, protams, jā, bet nu, es kaut kādā brīdī gribēšu meitu, bija tagad ar znota aizgājuši uz teātri, dailēju uz to elpu, un viņš saka, kāda bauda. Tas atkal starp citu bija viens moments, pa ko teica, man liekas, pat Hermanis par to runāja. Man bail, ka tagad pieraduši pie televizoru, viss rāda televīzijā, ja tu var dabūt internetā, tev ir viss kaut kas. Nenāks, neviens jau vairs uz teātri neies. Nu, kādas muļķības? Nu, ka latvietis, kas neies uz teātri, latvietis, kas korī nedziedās. Nu, nebūs šogad bērnu dziesmu svētu, kas notiks, nekas nenotiks, nākošais, kad viņi būs. Nu. Un viņi saka, un tu sēdi zālē, un cilvēki visi sēž, visi ir ar certifikātiem, ja? Visi bez maskām pilna zāle sēd un normāli, kā cilvēki skaties izrādi. Nu, tas ir tas, ja mēs to gribam, tad vajag darīt kaut ko lietas labu. Es nedomāju, ka tā ir īpaša diskriminācija. Nu, ko nozīmē? Tas atkal ir iemesls
karot, jo redzi, sakrājās tas, ka tu mēnešiem sēdi mājā vai ka tu mēnešiem nevar to daudz ko nevar, ja? Nu visiem šausmīgi vajadzēja pirkt, tā jau nu viņi skrien un tā jau nu viņi pērk un tā jau nu nevienai sievietē nav zeķibikas mājās, nu labi, divas ar viņām. Kā jūs redzat, kā visa šī situācija atrisināsies, cik ilgi mēs vēl te tā ņemsimies un... Es nezinu, es baidos, ka rudenī nāks vēl viens vilnis. Es nezinu, kas notiks, cik nopietni ir. Es neesmu nevienam prasījusi, ne ar vienu runājis par to, kas ir tas Indijas, ja tas Delta, kā viņš saucās. Kāds ir tas vīrus paveicis, vai viņš ir ļoti, ļoti bīstams, vai kas ar viņu. Kā mēs to apkarosim, bet es domāju, ka mēs vēl diezgan... Ņemsimies. Es domāju, ka jāprasa astrologiem, jāprasa vienam kārtīgam, gudram astrologam, lai viņš uztais karti un pasaka. Vai jums ir savs astrologs? Man nav savs, man nav. Bet ja man vajadzētu, tad es droši vien sameklētu, jo es ticu astroloģijai. Nu, bet kāpēc, lai es neticētu zvaigžņu ceļiem un zvaigžņu kaut kādiem, ja mēnesis nosaka to ūdeni, vai viņš man plūst virsū vai projām no manis, nu. Tad kāpēc, lai tas nenotikt visādos citos veidos? Jo, nu tā jau ir zinātne, nevis kā dažiem varētu likties, ka tas ir. Tiešām ir zinātne, nu kāpēc, nu jā, nu ir kas noliet, bet nu Dievs ar viņu visu kaut ko jau noliet un visu kaut ko nenoliet. Bet, nu, daudzas lietas mēs padarām par tādām pavisam jocīgām. Es ar Juri Rubenu arī apspriedu šo te tēmu, nu, ticību. Ticība mums ir dota, lai mēs visi sanāktu kopā un kļūtu par brāļiem un māsām. Mm-hmm. Tā vietā mēs sadalāmies konfesijās mm-hmm. un karojam. Un karojam, jā. Kā mums dabūt to plašo domu? Ka nav labie un sliktie? Nav labas un sliktas, piemēram, lielākā mērogā ņemot tautas, ja, kā mēs teikt, Krievi vai kas ir tie sliktie un tie labi. Visās tautās. Arī par īpašībām, kad es biju Gruzijā savā laikā, es kāpu kalnos un mēs bijām tur tajās republikās diezgan daudz. Runāja ar Gruzīnu kolēģi, viena žurnālistu, un es teicu, vai, latvieši tādi nenovīdīgi, un ja viņam kaimiņš, kas kaimiņam ir, tad viņam arī vajag, un vēl tur uzskaitīja visas šitās mūsu sliktās īpašības. Un viņš tā skatījās man, un viņš teica tā, jūs pa gruzīniem, jā? Es saku, nē, pa latviešiem. Nē, viņš teica, tu nosauc tikai gruzīnu īpašības. Nu, tā kā tās vispār cilvēciskās lietas, nu, tās ir visiem vairāk vai mazāk tomēr vienādas. Jā? Cilvēki ir dažādi un visur ir labi. Un, nu, protams, nu, bet protams. Un ko saka tie paši Sibirijā izsūtītie? Ko viņi saka? Ne jau otrs. Latvietis, kurš tāds pats bija aizsūtīts, nabaks un nelaimīgs, tie Krievi cilvēki viņiem palīdzēja, tie palīdzēja izvilkt, jā. Izglābt dzīvību valsts ienaidniekiem, nu, jo tā cilvēcība viņos bija iekšā. Tieši tā, jo tas jau viņiem bija, bet nu tik tālu, paldies Dievam, viņiem tā politika nebija laikam aizgājusi. Starp citu, jūs man sacījāt, ka jūs nelietojat alkoholu jau 30 gadus. Kā tad? Jā. Teātra bohēmas bērns. Teātra bohēmas bērns, jā, nu tieši tāpēc, un jaunība jau pagāja tajā dzerošajā sabiedrībā, jā, kā teica pa mums, pa padomu savienību, ka sabiedrība ir ļoti dzeroša. Bet tad vienā brīdī bija tie bija 70. Gadu kaut kāds vidus, kad sākās tā kampaņa, nu, ka saprata, ka, nu, tā kā drusku pa daudz, jā, un tas mīts, kas bija mīts, ko pēc tam mēs uzzinājām par to, ka, nu, jā, nu, neko nevar darīt, alkohols baigo peļņas, nē, nu, tieši otrādi. Alkohols nes baigos zaudējums, un 20 gadu laikā pēc kara aizgāja bojā tik pat cilvēki, cik visā Tēvijas kara laikā saucamajā, jā. Otrajā pasaules karā, jā, otrajā pasaules karā, Krievijā, nu, Padomju Savienības cilvēki. Parunājot, padomu, kā jūs nonācāt pie tā, ka jūs nelietojat alkoholu? Nu, un es pirmkārt es apgūtu teoriju, ja, un sapratu, ka uzzināju ļoti daudz interesantas lietas par to, kas ir alkoholisms, kā tas veidojas, pie kā tas var novest, ar ko tas var beigties un kā tas būs. Un tad es sapratu, ka arī praktiskas bērna auga. Un es domāju, jā, protams, šīs jaukās kompānijas, un man jau vienmēr kompānijas ir patikušas, un pie tam man ir tas variants, ka man patīk. Nu tad
Nu, tad, ja tad mēs kaut kur braucam un skrienam. Tad mēs svinam. Nakts, un tad mēs, jā, pie, tā kā mēs smējāmies, padomu, jaunatnē garā nakts no piekdienas uz pirmdienu. Ja. Bet tad es sapratu, ka nu, bērni nav gluži tie, kuriem vajadzētu šo dzīvesveidu tā kā mācīt un rādīt. Tas bija viens iemesls. Es saslimu hepatīti arī. Ūdens bija pārdaugavās kaut kāds trāpījies ne tāds, kā vajag. Un es nedrīkstēju kaut kādu brīdi dzert, un tad es sāku domāt, nu, varbūt, ka šis ir brīdis, ka vienkārši, nu, tad, ka ne, tad ne, jā. Ko jūs teiksiet Dievam, kad satiksiet viņu? Dievam. Paldies, ko tu esi man darījis manā labā. Un paldies taviem sargeņģeļu pulkiem. Jo lai nu ko, bet sargeņģeļus es esmu sajūtusi savā dzīvē. Jo ir bijušas situācijas, kur neviens man nebūtu varējis palīdzēt, tikai eņģelis. Par to es Dievam pateikšu paldies. Sarunu mēs uzsākām ar Ingu Jērumu, bet pabeidzām jau ar Margaritu Grietēnu. Lūk šādas milzīgas pārvērtības vienas sarunas laikā. Palieciet kopā ar mums un sekojiet Facebookā, Instagram un, protams, YouTube. Rulē ar Horenu! Rulē! Ar Horenu.